Turisma kompānija Diadēmas piedāvā. Leģendu mednieki ir aizraujoši ekstrēms piedzīvojums uz riska robežas. Sirdī vēsturnieks un arheologs Māris leģendas meklē zem zemes. Niršanas guru Horens tās atrod ūdenī. Bet es, Roberts, kā vienmēr lidojumā. Mēs gribam noskaidrot. Kas slēpjas aiz tautā dzīvajiem stāstiem par pagātnes notikumiem? Viena no noslēpumainākajām pasaules leģendām saistās ar māju kalendāru, kurš beidzas 2012. Gada ziemas salgriežos. Kalendārs ir saskaitījis vairāk kā 5000 gadu garu ciklu. 13. Baktuns, kurā šobrīd dzīvojam, beigsies 2012. Gadā. Kas būs tālāk? Vai beigas ir kaut kā jauna sākums? Vai 13. Baktuns nesīs pasaules galu, kā tas daudz viet tiek popularizēts? Vai mēs ieiesim jaunā pavisam citādā laikmetā? Ar šādiem jautājumiem atgriezos no svelmainās un leģendu pārbagātās Meksikas. Lai runātu ar mūsu pašu zinātniekiem par to, kas mūs sagaida 2012. Gadā. Plānojot savu atvaļinājumu, vēl nenojautām, ka tas izvērtīsies aizraujošās leģendu medībās. Kamēr Māris turpināja meklēt tepat Latvijas zemē apslēptās bagātības, mēs ar Horenu devāmies uz tālo Meksiku, lai Karību jūrā nirtu pēc savām bagātībām. Katra nirēja sapnis rienirt Jukatanas pussalas senotēs. Pa ceļam uz sapņa piepildījumu iepazinām senomāju rituālus un tradīcijas. Mums ir pamatotas aizdomas, ka mūsdienās spēlētais hokejs, basketbols un arī volejbols ir cēlies tieši no seno indiāņu komandas spēlēm. Likās šaušalīgs rituāls, kurā spēles uzvarētājiem tikusi nocirsta galva. Bet ņemot vērā māju garīgu attīstību, saprotam, ka dievam, lai izlūgtos labvēlību, varēja upurēt tikai to labāko. Māji izmantoja Jukatanas pussalas kritenes, lai realizētu savus dažni dažādos rituālus. Lai izlūgtos lietus dieva labvēlību, upurakā tika mesti jauni zēni un meitenes. Senotes māji uzskatīja par vārtiem uz tumsas valstību – Šibalbu. Mēs pabijām šajā pazemes valstībā, kur zemūdens alas stiepjas pat vairāku kilometru garumā. Niršana senotēs gandrīzāk būtu piemērojama nokļūšanai paradīzē, ne ellē. Esam laimīgi atpakaļ no māju esels. Un varam droši teikt, kas nav nirs alās, tas nav dzīvo. Tas nav nirs vispār. Ne tikai pazemē un zem ūdens ir atrodams pārsteidzošas lietas. Jukatanas pussala ir pārbagāta ar seno civilizāciju atstātajām celtnēm. Ar vienu no lielākajiem pasaules noslēpumiem mēs negaidīti sastapāmies seno māju kultūras centrā – Čičen Icā. Aplūkojot grandiozos palotās čūskas, jeb kukulkana piramīdu. Šī celtne ir slavenā māju kalendāra atveidojums arhitektūrā. Akmens kalendārs ir 9 pakāpju piramīda, 30 metru augstumā un 55,5 metru platumā. Katrā no 4 piramīdas skaldēm ir 91 pakāpiens, kopā veidojot 364 pakāpienus plus 1, kas ir templis virsotnē. Šo pakāpienu summa ataino 365 gada dienas. Jo piramīdās ir izbūvēti pakāpieni, piramīdas augšienē ir it kā altāra veida templis neliels,
kur priesteris ir šajos gada laikos ir upurējis un sludinājis droši vien tautai neizprotamo kalendāro gudrību. Un uz šiem pakāpieniem it kā saule iezīmē ļoti īpatnēju šo gada laika kalendāru. Tas kalendārs kalpoja ne tikai civilām vajadzībām, bet kalpoja arī rituālām vajadzībām un debes spīdekļu skaitu novērošanai. Faktiski bija divas kalendāru sistēmas. Viena tāda mazākiem laika periodiem, kurā tika kombinēts gan saules gads, kurā viņi skaitīja 365 dienas, gan tās 260 dienu cikls. Un šie cikli atkārtojās ik pēc 52 gadiem. Nu, un tas bija tāds kalendārs vairāk ikdienas lietošanai rituāliem. Šeit ietilpa mēnesis gads, šeit ietilpa sinodiskais periods, jeb tātad redzamais apriņķošanas periods Marsam, Jupiteram un Venērai. Tātad spožākajām planētām, kuras viņi novēroja. Māju priesteri šo garīgo ceremoniju un rituālu centru būvējuši, balstoties uz izcilām zināšanām ne tikai celtniecībā, bet arī matemātikā un astronomijā. Par to liecina īpašie piramīdu izmēri, pakāpienu skaits un novietojums pret noteiktu debesu pusi. Šo Kukulkana piramīdu, jeb El Castillo, sauktu arī par akmens kalendāru, uzcēla Ices tauta. Izmantojot personīgo enerģiju, kura netika izšķiedēta pa tukšo, viņa varēja celt, viņa varēja nodrošināt palīdzību citām būtnēm. Viņi pētīja sevi, nevis skraidīja apkārt un meklēja nezināmas labumas. Tā bija ļoti augstā attīstīta civilizācija. Taču joprojām nav skaidrs, kas notika ar šo civilizāciju un kur tā pazuda. Jau 500 gadu pirms Jukatānā parādījās eiropieši. Respektīvi, ka viņi var laikā pazust un pēc tam, kad grib atkal atgriezties uz zemes. Nu, kaut kas tam līdzīgs. Ja? Nu, tā ir atkal tā teorija, kurai es galīgi tikai nevar piekrīst, jo nav citu pierādījumu izņemot to viņu akmens kalumu interpretāciju. Katru gadu, 21. martā un 21. septembrī, šeit pulcējas tūkstošiem turistu, lai vērotu saules mistērijas. Tās šeit noris pavasara un rudens saulgriežos, kad diena un nakts ir pilnīgi vienāda garuma. Māji to zināja un izveidoja šo piramīdu tā, ka tieši saulgriežos šeit var novērot fantastisku gaismas spēli. Pa piramīdu uz leju locās čūska, pēc tam tā skrien atkal augšup. Tas ir tās augtais čūskas skrējiens. Māja ir viena no sanākajām Centrālās Amerikas civilizācijām, kas atstājas ievērojami ietekmi uz tai sekojošajām kultūrām. Meksikā joprojām dzīvo māju pēcteči. Nu, te dzīvo māja. Tā izskatās oriģināla māja. Māja. Šajā mājā dzīvo vesela ģimene. Grande la familia? Sí, grande. Quanto? Somos casi 15. Viņu senču rituāli un zināšanas ir savijušās ar spāņu konkistadoru un fanātisko katoļu mācītāju ievestajām un uzspiestajām tradīcijām un ticību. Tu esi māju? Māja? Tu esi māja? Sí. Es tu māju? Sí. Tas izskatās pēc māju krusta, reka. Tas ir māju krusta. Es kāds interesants krusts ir. Tāds te. Mazliet savādāks nekā mēs esam pieraduši. Kad Cortes ienāca šeit, spāņi brīnījās, ka māji pazīst krustu. Māju reliģijā krusta zīme bija tāpat kā kristiešiem. La otra casa? Sí. Sí? Casa? Vispār ir māji kultūra un civilizācija pat par sevi tā diezgan mīklēni, jo viņi pēkšņi it kā nenok skurines uzrodās ar gatavām zināšanu sistēmām un tā tālāk. Pēc tam tikpat mistiski no vēstures pazūd. Nu, respektīvi ir tāda zinātnieku grupa, kas uzskata, ka māji ir ceļotāji laikā. Viņi lūk uzrodās it kā nenok skurines, jo viņi tā arī viņiem ir, tajās zīmēs ir ierakstīts, ka viņi ir laika pavēlnieki.
Kalendāri izveidoja civilizācija, kas pastāvēja laika posmā no mūsu ēras 250. Līdz 900. Gadam. Maija laiks un pirms tam Atlantīda Lemurija. Tas bija laiks, kad vairāk dominēja enerģētiskā pasaule, nevis fiziskā. Būtnes vai cilvēki bija vērsti uz sevi, nevis uz apkārtējo pasauli, kā tagad. Jauna māja, jauna mašīna, jaunas tehnoloģijas, bet cilvēki bija vērsti uz sevi, sevis izzināšanu, un tāpēc viņi zināja, kas viņiem piemīt, kas viņiem pieder, un tāpēc bija iespējams ieskatīties, sākot ar sevi, pasaules noslēpumu dzīlēs. Ko varētu nozīmēt tas, ka akmenī ierakstītais 5000 gadu ilgais kalendāra cikls beidzas? Nu, protams, šobrīd pasaulē ļoti populāri pieminēt 2012. Gadu, jo tad būs pagājuši šie 13 garie cikli, 13 baktuni, un arī precīzi izreikināts, ka tas notiek 21. Decembrī, tā tad ziemas saulgriežos. Dažādas informācijas nu, sfēras, kas liecina to, ka ir jāpievērš vērība tam 12. Gadam. Bet nu maija kalendārs viņš atkal nu būtiski, nu tas ir lietišs, un tā taču ir lieta, tas ir akmenis cirsts, ja. Tur neko pielikt, neko atņemt, un tur lūk, tad parādās tas konkrētais datums. Ziemas saulgriež, 22. Decembris, ja. Daudzi šī kalendāra beigas pielīdzina pasaules galam. Sensenos laikos ir kaut kādā veidā ieplānots, ka Zeme veiks kvalitatīvas un kvantitatīvas izmaiņas savā enerģētikā, kuras pirmvēstneši vai priekšvēstneši ir jau redzami tagad. Bojā īstenībā nemaz tik daudz neaizies. Tie, kas būs gatavi tā kā pāriet uz nākošu attīstības pakāpienu, viņi pāries dzīvi. Tie, kas paliks šeit uz zemes un turpinās iesākto ceļu, šādā izskatā, kā zeme atrodas pašlaik, tie paliks uz zemes. Faktiski var teikt, ka zeme sadalīsies. Daļa pāries uz zemes dubultnieku, daļa paliks tepat. Var jau, protams, izdomāt pavisam trakas idejas, jā. Nu, teiksim, ja eksistē, ja radītais mūs ir radījis attiecībā par savu realitāti virtuāli, tad viņš var vienkārši izslēgt to datoru, kurā mēs atrodamies. Redzēt, man apmēram gadus 12 interesē labības piktogrammas. Un es palēnām viņas vācu un sistematizēju pa formu un tāpēc saturu. Un pēkšņi 2004. Gada laikam parādās pilnīgi jauna tēma. Un parādās apļveida simetrija un kaut kāda tā kā hieroglifa. Nu, īsāk sakot, ātri vien noskaidro, ka tas ir maija kalendārs. Ja. Kāpēc pēkšņi 2004. Gada augustā Anglijā netālu no slavenās Stonehenge'as parādījās piktogramma, kas atēlo māju divkāršo kvadrāta spirāli un jaguāra ķepas simbolu, kas māju mitoloģijā apzīmē ieju aizsaulē. Vēlāk visdažādākajās zemeslodes vietās parādījās piktogrammas, kas atēlo māju kalendāra simboliku. Vai tās mūs par kaut ko brīdina? Informācija jau ir bezkaislīga, ja? Un ja jūs saņemat informāciju, ka jums bankā, teiksim, ir tik un tik daudz naudas, un pēc mēneša pie šāda te patēriņa jums vairs nebūs nauda, tā arī ir informācija, bet viņi var uzskatīt arī kā brīdinājumu. Lūk, jums vairs nebūs. Kaut gan, nu, tas ir vienkārši elementārs fakts, ja? Turisma kompānija Diadēmas piedāvā. Tīmeklis ir pārpilns ar dažādām pastarās dienas versijām. Kaut cik pieejamos, uz interpretācijas un tā tālāk, ja? Nu, šobrīd var teikt tā, ka internets ir pilns ar par tēma 2012. Gadu. Jo, pa piemēram, ja kādreiz Krievulā internetā uzdev to, kas tad 2012. Gadu, tur bija runa par pasaules čempionātu futbolā tikai, ja. Bet tagad jau ir ļoti daudz interpretācijas un raksts par to maija pareģojumu, jaunas ziņas un tā tālāk, ja.
Daudzi šī kalendāra beigas pielīdzina pasaules galam. Astronomi ziņo par diezgan interesantu situāciju, ka mūsu piena ceļa masas, galvenās zvaigžņu masas novietosies tādā kā rindā un veidosies pamatīgas masas enerģijas plūsmu uz mūsu saules sistēmu. Noteikti pārējus tā saucama ūdensvīra laikmeta. Un ūdensvīra laikmeta simbolika ir ūdensvīrs no trauka, kuram līdz divas strūklas, viena balta, viena melna, dzīvais un mirušais ūdens. Jā, pilna ir daudz informācijas par to, ka daļa aizies bojā, daļa pacelsies augšā. Un lūk, 12. Gads ir arī grandioza saules aktivitāte, un pārāk daudz prognozes liecina, ka saule tad var būt ārkārtīgi aktīva. Jo šobrīd ir dīvaini viņa neaktīva, kas arī ļoti reta parādība. Ja? Un kad, pārāk daudz tomēr saules pētnieki domā, ka 12. Gads būs diezgan tāds nejauks. Viens no izskaidrojumiem par 2012. Gada pasaules galu ir kādas planētas X esamība. Tāda iespēja nav izslēgta, ka saules sistēmā būtu šāda planēta, kas pārvietojas pa ļoti izstieptu orbītu un da parādās mūsu tūmā tikai reizi vairākos tūkstošos gadu. Tiek uzskatīts, ka viņa tātad Nibiru tātad ienākdam saules sistēmā izjaukšot šo te planētu kārtību. Planēta X, jeb Nibiru, dēvēta arī par 12. Planētu, ir minēta seno šumeru kultūrā, kas pastāvējusi no 6000. Līdz 3000. Gadam pirms mūsu ēras. Pamatojoties uz šumēru rakstiem un atstātajiem arheoloģiskajiem pieminekļiem, esot secināts, ka senie šumēri kontaktējušies ar citplanētiešu rasi, kas dzīvo Saules sistēmas 12. Planētas, kas pietuvojas Zemei reizi 3600 gados. Tas ir viens no Zemes civilizācijas, šīs cilvēku civilizācijas mātes aspekta. Ja ejam tālāk, tad tēva aspekts nāk no Siriusa, vadoties no tiem pašiem avotiem. Vai tam būs lemts atkārtoties, vai šī planēta ies gar Zemi maksimāli tuvā attālumā kādreiz nākotnē, ja to mēs redzēsim. Šī cilvēki, kas apgalvoja, ka šī planēta eksistē, pēc ņemē, ka šī planēta atrodas tur un tur, un ka viņa jau ir redzama, vai tūliņa arī pēc mēneša būs redzama. Ir liecības, ka daži astronomi pagājušā gadsimta 80. Gadu sākumā pamanīja Nibiru, kas tobrīd atradies Saules sistēmas nomalē. To lieliski varēja novērot ar infrasarkano staru teleskopiem Kuipera joslā. Tagad šis debesu objekts tuvojoties Zemei un 2012. Gadā varētu sasniegt Saules sistēmas iekšējo reģionu. Planēta X būs, kāpēc lai nebūtu, jā. Bet jūs ziniet, ka Latvijas universitātes zinātnieki strādā pie šīs programmas, lai mēs varētu novirzīt mūsdienas raķeti uz jebkuru tuvojošu objektu un viņā dot nelielu triecienu, lai atvirzītu no tās orbītas, kas būtu katastrofāla Zemē. Ir arī tehnoloģijas, kas ļauta tad šīs te lietas novirzīt. Nibiru, ja planētas X tuvošanās izsauktie efekti ir ārkārtīgi bīstami ar saviem mērogiem. Miljoniem, pat miljardiem cilvēku varētu iet bojā zemestrīcēs no bada, karos un milzīgu saules izvirdumu rezultātā. Nibiru piekritēji esot aprēķinājuši, ka tā Zeme sasniegs tieši 2012. Gadā un apgalvo, ka jau 2009. Gada maijā ar neapbruņotu aci varēs redzēt šo planētu X. Bet 2011. Gadā pie debesīm būs redzamas divas saules. Tas būs lielo kataklizmu sākums. Taču uz mūsu zemeslodes ir vietas, kuras šīs kataklizmas skars vismazāk. Vietas, kas ir tālu no krasta līnijām, augstākas par 100 metriem virs jūras līmeņa, bez akmenskalna grēdu klātbūtnes un vulkānu, kuri ir bijuši aktīvi pēdējo 10 000 gadu laikā klātbūtnes. Vietas, kuras neatrodas seismiski aktīvajās zonās. Latvijā tas varētu būt Gaiziņš. To novērošanas aparatūru tiek izstrādāt, unikāli novērošanas aparatūru, un šobrīd seko veseli dienesti, seko, jāsaka, pasaule, lai to novērst. Daudzi uzskata, ka NASA,
ASV valdība un zinātnieki visā pasaulē slēpj Nibiru eksistenci, lai lieki nesatrauktu cilvēkus un iedzīvotos uz viņu rēķina. Nibiru izraisīs polu maiņu uz zemes, kas stipri ietekmēs pasaules geogrāfiju. Ja notiks polu maiņa, tas grandiozi ietekmē cilvēka apziņu. Jo eksperimenti ar magnetiskiem laukiem ir darīti pietiekoši. Ir uz dzīvniekiem cilvēkiem. Ja? Tajā brīdī, apmēram divas dienas, no cilvēka atmiņas daudz kas izzēsts. Otrakārt, veseli rīni cilvēki var kļūt nepiemērot jauniem apstākļiem. Viņi vienkārši var neizturēt. Ja šāds objekts Saules sistēmā ir, tad, un ja viņš pienāk tuvu Zemē vienalga vai kādai citai planētai reize šajā te laikā, kad viņš atrodas Saules tūmā, tad viņš neapšaubāmi jauc to pārējo planētu riķošanas kārtību savu gravitācijas lauku, un tā būtu diezgan nestabila sistēma. Tad to savu magnētisko lauku viņš novirzīšo tātad šo Zemes polu. Nevar vienai planētai tad nevar būt tik spēcīgs magnētiskais lauks. It kā maiju pareģojums pastāv uz to, ka tajā brīdī, kad beigsies garā rēķina kalendārs, notiks kaut kas slikts. Vai maija zināja par planētu X? Vai šie cikli kaut kādā veidā sakrīt? Kas ir šī mistiskā planēta, kura it kā ik pēc 3600 gadiem apciemo un satricina mūsu Zemes orbītu? Ja viņi ir tālu prom no Saules, šobrīd viņam iespējams redzēt. Bet tad tas būtu grūti saprotams izņēmums mūsu planētas sistēmā, kur visas planētas tomēr riņķo normāli, gandrīz vai pa apaļiem riņķiem apkārt. Un vēl šī planētas X, jeb Nibiru ideja jau tika diskreditēta pirms 5 gadiem. Ja Nibiru eksistētu un ieiet Saules sistēmā un izmainītu planētu orbītas, tad tajā pašā laikā, par cik Nibiru pēc lieluma ir apmēram salīdzināms ar šo pašu planētu lielumu, tad arī viņš arī pats tiktu novirzīts, pats Nibiru no savu ceļu. Dažos aprēķinos, kuri parādījās internetā, figurēja pat 2003. Gads, kurš, kā mēs zinām, tomēr nepiepildījās. Tas laiks jau sen pagājis, ka viņai vajadzēja būt klāt, un tai katastrofa vajadzēja notikt, ne nu ir nekā. Bija paredzēts 15. Maijā, ka viņa būs šeit klāt un lidos tuvu garām zemēm, mums būs plūdi, zemestrīces un visādas briesmīgas katastrofas. Šis datums pagāja un nekas nenotika. Un 2012. Gads, manuprāt, ir tieši no šīs pašas sērijas. Ja būs pasaules galvas, tad nenonibiru. No asteroida arī es domāju, ka nebūs, jo no kādas sadursmes, tāpēc, ka nu, tagad tomēr pietiekami tam orbitām seko līdzi un nu, tuvāko 20-30 gadu laikā neizskatās, ka kaut kas varētu būt. Planēta var toties, bet uzskat, ka nekādas briesmas un bojāji nu, nebūs. Bet ko tad iezīmē maiju kalendāra beigas? Bet nu, vai maz kāda sistēma beidzās, vai kāds laikmets, vai gadsimts. Nu, tas ir tas pats, kas beidzās, 20. Gadsimts. Nu? Un, tieksim, ja mēs pierakstam ar diviem cipariem, ļoti bieži gadskaitļus pierakstam, ja? Tad sākās atkal no jau 0001 uz priekšu. Nu? Nu, ar ko tas iezīmējās? Ar ļoti lielām svinībām, daudz šampāniešu un tā tālāk, nu, bet ne jau pasaules galu. Būs laika gals, mainās laikmeti. Arī maijiem tā tas ir teikts, tas nav pasaules gaiss, tas ir laika gals, bet tajā laika galā būs vesela rinda zīmīgi notikumi. Ja? Tas nav pasaules gals. Jo maijiem tieši otrādi šīs cikla beigas ir bijušas tāds pozitīvs moments, kā sākums kaut kam jaunam, un tie ir ļoti arī pamatīgi svinēti. Katram nākotnes brīdim ir neskaitāmi daudz variantu. Kas ir atkarīgs no tā, kā mēs šajā brīdī rīkojamies, ko runājam, ko domājam. Cilvēki paši tagad veido savus nākotnes notikumus, un vai 12. Gadā būs tāds milzīgs leiciens, vai attīstība un pārējais kādu citu līmeni notiks pamazām, tas ir atkarīgs no mūsu pašiem. Mūsu lielais Meksikas atvaļinājums ir vainagojies ar jaunu pieredzi un zināšanu uzkrāšanu. Latvijas ievērojamāko astronomu un pētnieku racionālās atbildes uz mūsu jautājumiem it kā vieš mieru dvēselēs, ka nekāds pasaules gals netuvojas. Beigsies tas seno indiāņu kalendāra lielais cikls un sāksies jauns. Taču zinot cilvēces mūžsanās bailes no pasaules gala,
Vienmēr atradīsies kāds, kas to veiksmīgi izmantos, lai iegūtu slavu, naudu un uzmanību. Arī mums latviešiem jau ir pieredze, kuru Jūlijs Lācis aprakstīs grāmatā Mūža meža maldi. Savulaik vairāki tūkstoši Latvijas baptistu, sekojot brīdinājumiem par tuvojošos pasaules galu, devās uz Brazīlijas džungļiem sagaidīt otro Kristus atnākšanu. Daudziem no viņiem šis ceļojums arī izvērtās par galu. Tomēr iespējams, ka mūs sagaida pārmaiņas. Par to liecina izmaiņas dabā, vērtību skalā un attiecībās. Bet to, vai 2012. Gadā būs pasaules gals, jūs skaidri uzzināsiet. Ceturtdien, 2013. Gada 3. Janvārī, noskatoties leģendu mednieku raidījumu. Piedāvā turisma kompānija Diadēmas.